Mačs noslēdzies spraigā saistošā cīņā, kur Šekovals šodien uzvarēja rezultātu 7-6. Sāksim mēs ar viesu vienības treneru Normundu Jansonu. Lūdzu jūsu komentārus par šodienas maču. Maču aizdējām ļoti labi līdz 58. minūtē. Un kaut kur pazuda disciplīna, kaut kur bijām jau laikam noticējuši tai uzvarē, iemetotais tukšajos vārtos, jau emocijas laikam ņēma virsroku, bet nu šoreiz tas aizgāja negatīvā tā kā plūsmā. Varbūt arī pats kaut kur kļūdījos pie tā rezultāta 6-3, jau tā kā pats arī noticēja tai uzvarē, ka viņai ir atnākuši šodien, bet nu nepareiz varbūt arī pēdējo nomaiņu pats uzliku laukumā. Nu, tā kā kaut kāda daļa vaina uzņemos arī uz sevi, ne tikai uz spēlētājiem. Ja? Nu, kurši nu, pēdējās 3 minūtes nu, parādīja, ka viņi ir gatavi šādiem mačiem, kad no mīnus 3 var mierīgi 2 minūtēs atspēlēt pa 6. Tā kā īsumā tas arī būtu viss. Paldies! Mārtiņš Krūms, lūdzu jūsu vērtējums par šodienas cīņu. Pirmais jau noteikti jāuzslavē ir īstenībā Irlaus komanda, jo arī tās pašas pēdējās 2-3 minūtes mums nebija vieglas visi nācās tiešām šajā spēlē ļoti grūti un Irlau tiešām visu spēle bija disciplinēta aizsardzībā un ļoti pašaizliedzīga spēlē jebkurā laukuma daļā, tāpat tās arī noteikti Māris Rons arī aizvedīja tādu diezgan teicamu spēli un īsti mums tā spēle arī neizdevās līdz pašām beigām. Jā. Protams, esam priecīgi, kad esam uzvarējuši, bet varbūt pat par spēli kopumā, varbūt pat Irlau bija pelnījis 2, varbūt 3 punktus. Jā. Bet nu, beigās jā, kaut kur uz kaut kādu veiksmu faktoru, meistarības faktoru līdz galam nospēlējām, noticējām, ka mēs varam. Prieks par parādīto raksturu, ka tomēr mēs to uzvaru arī izcīnījām. Vai tev kā treneriem nevajadzēja kaut ko jau maču laikā agrāk pamainīt, lai kaut kā laustu šo spēles gaidu? Protams, bija kaut kādas jau sarunas pēc pārtraukuma, jau pēc pirmā un noteikti arī pēc otrā, ka mēs varētu kaut ko kardinālāk mainīt. Ja? Bet gribam arī mazliet to sistēmu saglabāt un neķerties uzreiz pie kaut kādiem pēdējiem salmiņiem, ka mums tagad pēkšņi kaut kas ir kardināli jāmaina pašiem spēlē un jāmaina kaut kādas, sastāv izmaiņas, jā, es domāju, kad, protams, tad, kad mums smeļās jau ūdens pavisam mutē, jā, tad mēs kaut ko varam pamainīt kardināli, jā, bet es domāju, kad arī 10 minūtes pildes spēles beigām mēs varam pārkārtot savus rindas un tas arī deva beigās arī rezultāti. Protams, es saku, visas spēles gaitā mēs īsti netikām galā ar Irlaus aizsardzību, bijām arī paši tādi diezgan bikli arī taisot rotācijas uzbrukuma zonā un beigās, jā, kad prasījās tas rezultāts, spēlējām mazliet augstāk, mazliet agresīvāk, un tas iespējams arī mazliet vairāk arī iedevā tādu fizisko nogurumu Irlaus komandai, kur beigās mēs arī izmantojām. Nu, Normund, Mārtiņš jau varbūt teica, ka uzslavēja Irlaus aizsardzību. Kas tev vēl patika? Tu pats attaisi līdz 57. minūtei tev viss patika. Kas varbūt vēl tās kvalitātes, ko tu varētu uzteikt savas vienības kontekstā? Jā, nu noteikti tā ir aizsardzība un tā aizsardzība disciplīna, ka tika ievērots spēles plāns, ko viss, kas tika zīmēts pa lielam, arī viss gāja cauri, arī izveidojām labas momentus, kur ļoti labi nostāvēja arī kuršu vārtsargs. Jā. Nu varbūt gribējās vēl kādu vairākumu, nu par lielam tikai bija vairākums, ja nemaldos tikai viens. Jā. Un bija tāds epizodīts, kur varbūt tiesneši varēja arī iedot tur Emīlam Krūmiņam, iesit ar noju pa galvu, ar augstu noju, tāpat laikā Purvišs Cūldis pārturot piespēli, nu iedeva tā kā divīt, nu tur tāds diskutējums tas moments. Bet nu, grūti ir kaut ko komentēt pēc šādas spēles, kad nu tā uzvara bija tik, cik nu, bija jāņem tie 3 punkti, jā. Bet, protams, paldies kuršiem, parādīja raksturu, protams, un mājas spēles skatītāji dzina uz priekšu un neapstājās nevienā brīdī un gāja un ātri gūtos vārtus un nebija īsti ko, nebija gatavi šādam spiedienam.
pēdējais jautājums Mārtiņam. Spēlētāja izvēle pēc spēles metienu sērijā man personīgi varbūt nedaudz pārsteigums. Tas speciāli gatavojas spēlētāji un jau tu zini, jūs tos labākos, ja šis bija nejaušs lēmums. Katru ceturtdienu mums ir bullīšu konkurss, kur arī zaudētājiem ir interesanti galvas saik pēc tam. Tā kā, ja tu kādreiz pirms spēlēm redzi, kad kāds ir izgājis tītra galvas sagā uz iesildīšanos, tad tu zini, kurš ir bullīšu konkursā zaudējis. Bet jā, nu, ja nopietni, tad, protams, arī tie spēlētāji arī ceturtdienas treņā mums parādīja, ka var iemest. Šoreiz arī tas nostrādāja. Un arī tāpat tās Madars Plepis mums ir viens no tiem, arī, kurš prot realizēt. Es uzskatu, ka arī tas varbūt arī bullīšos bija viens no lūzuma punktiem, kur viņš realizēja bullīt. Es domāju, arī pelnīt arī ar vienu bullīti izejot laukumā, tu var kļūt par labāko spēlētāju. Domāju, ka tas arī... Irlavā vajag uztaisīt kādu trešdienās kādu bullīšu konkursu? Jā, Irlavā ir bullīšu konkursu, treneris nevar saprast, kurš ir labākais. Jo, ja treniņos iet un daudz maz viss ir kārtībā, tad nu, mums jau ir ļoti daudz izmesti. Nu, nerealizēt metieni, ja, kur nu, ir ļoti grūti izvēlēties, kurš ies un kurš to darīs. Tā kā nav tāda izteikta, kas divi, trīs spēlētāji, kas 100% iemetīs. Protams, treniņos to strādājam, daram. Treniņos it kā viss sanāk, bet nu, laikam kaut kādas nervu spriedzi dara savu un to bullīt šeit līdz galam pat neuzmet. Ja. Nu, pats trakākais ir, manā uzturē pats trakākais ir tas, ka labi tu aizmet garām vai nu, vācarks tur izņem. Bet, nu, ja tu netrāpi, ja, nu, tu dari savu darbu un tu netrāpi pa bumbiņu, ja, nu, tas pie tā ir jāstrādā. To virslīgā to nevar atļauties manā uzturē.